Māci mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs gudru sirdi dabūjam. Āmen. Debes Tēvs, šodien svinot mūžības svētdienu un apzinoties dzīvības un nāves realitāti, ar ko mēs visi esam saskārušies un pavisam personīgi vēl saskarsimies, ļauj Tu mums mācīties savu dzīvi tā uzlūkot, savas dzīves dienas tā skaitīt, ka mēs dzīves jēgu satveram, ka mēs gudru sirdi dabūjam. Svētī mūs uz to Jēzus vārdā. Āmen. Šajās aizvadītās svētdienās mēs esam gājuši cauri svētrunas sērijai, domājot par dažādiem šīs dzīves lielajiem kāpēc, kurus mēs cilvēki mēdzam jautāt. Tie ir bijušie kāpēc pastāv ļaunums. Kā tas var būt, ja Dievs ir labs un pasaulē ir ļaunums? Kāpēc pastāv elle? Kāpēc kristietība ir atšķirīga no citām reliģijām? Tie ir bijuši jautājumi, par kuriem esam domājuši un meklējuši atbildes svētajos rakstos. Un šodien, noslēdzoties baznīcas gadam, mēs arī noslēdzam šo svētrunas sēriju. Un šodienas lielais kāpēc, kuru man ir uzticēts ar svēto rakstu palīdzību atbildēt un kopīgi ar jums par to visiem domāt, kāpēc es dzīvoju? Kāda ir dzīves jēga? Vai dzīve ir jēga? Šodien jau būtu diezgan moderni jautāt. Un šeit 90. psalmā, kas starp citu iespējams ir vecākais teksts visos svētos rakstos, visā Bībelē, jo iesākumā tur bija sacīts, ka tas ir Mūzes psalms, un ļoti iespējams šis bija psalms, kur Mūzes sarakstīja pat pirms viņš ķērās pie 5 Mūzes grāmatas sarakstīšanas. Un šajā vecajā lūkšanā, šajā dziesmā, kur Mūzes dziedāja Dievam psalmu, tās bija dziesmas, dzeji, viņš jautā šo jautājumu par dzīves jēgu, un viņš arī lūdz šo lūkšanu. Kungs, māci man savas dzīves dienas tā skaitīt, ka es gudru sirdi mantoju. Citos tulkojumos pat tur ir šī doma, ka es savu dzīvi varu noslēgt tā, ka es Tev kā pateicību varu pienest gudru sirdi. Ka nodzīvojot šo dzīvi, man Tavā priekšā nevajadzētu stāvēt kā muļķim, ka man pašam savā priekšā nevajadzētu būt kā muļķim. Māc man tā dienas skaitīt, ka es jēgu nepazaudēju. Es domāju, mēs arī varētu sacīt. Tad, kad mēs domājam par dzīves jēgu un kas ir dzīves jēga, un varbūt vēl postmodernāk jautājot, vai vispār dzīvē ir jēga, tad nereti tie ir citāti Salamana mācītāja grāmatu, kur šis cilvēks, Salamans mācītājs, apskata savu dzīvi, vai pareizāk sakot, atskatās uz savu dzīvi. Un tas ir cilvēks, kurš ir meklējis dzīves jēgu ļoti intensīvi. Un viņš ir mēģinājis dzīves jēgu atrast visur tur, kur cilvēki šodien joprojām mēģina dzīves jēgu atrast, cenšoties atrast arī tur gudru sirdi. Viņš ir mēģinājis atrast dzīves jēgu baudās. Un viņš to ir darījis, kā mēs sakām, uz pilnu banku. Viņš ir mēģinājis dzīves jēgu atrast slavā, atpazīstamībā. Un viņš to ir ieguvis. Un viņš ir dzīves jēgu centies atrast spējā lietas kontrolēt, esot pozīcijā, esot varā. Un viņam arī tas bija izdevies. Un tad, kad viņš uz visu to atskatās, pēc tam, kad viņš visu to ir baudījis un sasniedzis, viņš saka, viss ir tukša vēja ķeršana, viss ir niecība. Reizēm pat ateistiem patīk citēt šos vārdus no Bībeles, un viņi kā mēģina sacīt, ko jūs kristieši tur runājat, jūs paši Bībelē ir sacīts, ka viss ir niecība, ko jūs iztēlojaties, kāda mūžība, par ko jūs runājat. Bet īstenībā Salamana mācītāja grāmata nevar saprast, ja palaiž garām to atslēgas frāzi, to koda frāzi, kas palīdz saprast, par ko šeit vispār Salamans mācītājs runā. Un tā atslēgas frāze Salamana mācītāja grāmatā, jūs daudz to ziniet, ir šie vārdi zem saules. Citiem vārdiem Salamans saka, ja nav kaut kas, kas ir ārpus šīs pasaules, ja nav kaut kas, kas ir ārpus šīs redzamās, taustāmās realitātes, ko var izmērīt, ko var sataustīt, ja nav radītājs, kas man šo dzīvi ir devis un līdz ar to dod man tam visam kādu jēgu, un ja nav šis kāds, kas ir ārpus šī viss, ar ko man var būt attiecības un sadraudzība, tad viss ir niecība zem saules, vai citiem vārdiem pasaulē.
Viņš saka 2 reizes niecība, niecība. Vecajā derībā vai ebreju valodā, kad kāds vārds tika sacīts 2 reizes, tas nebija tāpēc, ka cilvēks apjuka un nezināja, ko tālāk sacīt un atkārtoja to, ko viņš jau bija teicis, bet tā bija runas forma, kas nozīmē pastiprinājumu. Kā sacīt, niecība kvadrātā. Niecība un niecība. Tik liela niecība. Un tas nav kāds jauneklis, kas ir pievīlies savos ideālos, centies izmainīt pasauli, un tad nav sanācis, un tad pie reizes viņš vēl ir vīlies mīlestībā, un tad viņš saka, viss pasauli ir bezjēdzība, niecība, niecība. Te runā viens sirms vīrs, kas nemētājās ar vārdiem, kas nemētājās ar emocijām. Viņš izvērtē savu dzīvi un to saka. Niecība, niecība, viņš to pastiprina. Starp citu, viņš to dara līdzīgi kā vēlāk mūsu kungs Jēzus Kristus jaunajā derībā, sakot saviem mācekļiem kādas svarīgas lietas, saka, patiesi, patiesi, es jums to saku. Kur Jēzus arī lieto šo pastiprinājumu, sakot, tas, ko es jums gribu sacīt, nepalaidiet to darām, tas ir tik svarīgi, patiesi, patiesi, es jums to saku. Tā ir patiesība. Un es ticu, ka īstenībā mūžības svētdienā esot, mēs izdarām izvēli, kādu dzīvi mēs dzīvojam, un tās izvēles ir šādas, ja tās vispār var nosaukt par izvēlēm. Un tomēr cilvēki arī tur izvēles izdara. Tu vari izvēlēties dzīvi, kur tu ej pretī atziņai, kur tev atskatoties uz savu dzīvi, vajadzēs sacīt niecību, niecību. Vai tu vari iet pretī citam dzīves noslēgumam, un atšķirīgs dzīves noslēgums un piepildījums ir tad, ja tavā dzīvē notiek šī sastapšanās ar Dievu atklāsmi caur Jēzu Kristu, kas saka patiesi, patiesi. Vai nu tava dzīve tiks piepildīta ar kaut ko tādu, par ko tev nav šaubas, ka tas ir tik patiesi, patiesi, patiesi. Vai tā ir dzīve uz niecību, niecību? Kāda pētījuma liecina, ka rietumu sabiedrībā, sākoties no 50. un 60. gadiem, depresijas skaits pavairojās 10 reizes. Kā saka, ja jebkura cita slimība tā būtu vairojusies, tā būtu saukta par epidēmiju. Un joprojām šodienas pasaulē depresija ir galvenais iemesls, kas cilvēks dara šodienas pasaulē darba nespējības. Neviena cita slimība – depresija. Arī šodienas Latvijā, un es domāju, mēs tajā rietumu vilnī tikām nedaudz vēlāk iekšā, depresijas skaits. Cilvēki, kas ir vīlušies ar dzīvi, starp citu Latviju 4. vietā pasaulē pašnāvības skaitā. Kāds sociologs Sēļomans skaidro, ka rietumu sabiedrībā 50. un 60. gados tas notika tāpēc, ka cilvēki pazaudēja mākslu sastatīt, kā viņu dzīves tie ikdienišķie pienākumi un visi tie darbi un attiecības iedarās kādā lielākā bildē. Un, protams, šī māksla sastatīt, kā šīs dzīves ikdienišķās lietas iedarās tādā lielākā bildē, tika pazaudēta tāpēc, ka tika pazaudēta ticība kādam lielākam mērķim. Domājot par dzīves jēgu, un tas jautājums mums katram ir jāatbild, un jāatbild kvalitatīvi. Jo tas jautājums jau neaiziet projām, tāpēc, ka tu viņu vienkārši mēģini ignorēt. Arī neatbildēt šis jautājums uz tevi iedarbojas tikpat aktīvi, kā tas iedarbojas tad, kad tu šo atbildi atrodi. Tikai tā iedarbība ir pavisam atšķirīga. Un tad, kad mēs domājam par šo jautājumu, no kur mēs nevaram aizmukt, no kur mēs nevaram iebāzt galvu smiltīs un nedomāt, tad mums ir 2 iespējas. Mēs varam nodarboties ar spekulācijām par to, kas ir dzīves jēga, un izteikt visādus minējumus, pacelt pirkstu gaisā un sacīt, man liekas, dzīves jēga ir. Vai tu vari meklēt Dieva atklāsmi? Jo pasaulē, zem saules, viss ir niecība, niecība. Katrs, kas pats cenšas izdomāt savus dzīves jēgu, ātrāk vai vēlāk kļūst par ļoti depresīvu cilvēku. Un tādu piemēru ir ļoti daudz. Un reizēm cilvēks saka, man dzīves jēga. Es zinu, kas mana dzīves jēga ir māksla. Tā māksla, ko es radu, tā paliks, tad es šeit vairs nebūšu. Man dzīves jēga ir karjera, ko es veidoju. Man dzīves jēga ir tā ģimene, kur man būs. Man dzīves jēga ir sports un tie panākumi, ko es gūstu tur. Bet ātrāk vai vēlāk tas noved pie depresijas, jo tad, kad tavā dzīvē ir tie pārbaudījumi brīži, tad tu redzi, ka tās lietas, kuras tu definē kā savas dzīves jēgu, īstenībā tām lietām tu nerūpi. Drīzāk tu tām lietām sāc piederēt un tām lietām vergot,
Bet tās nebūs tava karjera un tava māksla. Tad, kad tev būs dzīvē tas grūtais brīdis, nepienāks pie tevis un neprasīs, kā tev iet, kā es tev varu palīdzēt. Tās tev pakļauj, nevis tev kalpo. Reizēm cilvēks saka, mana dzīves jēga ir, un tad viņi nosauc kaut ko tādu, kas viņam dod tādu zināmu baudījumu. Bet tas, kas dod tev baudījumu, nenozīmē, ka tā ir dzīves jēga, jo nav tālu jāmeklē piemēri ar lietām, kuras var likties ļoti baudāmas, tajā pat laikā viņas nebūtu nav jēgpilnas. Un ir rīcība, kur kāds cilvēks rīkojas, un tas nebūtu nav baudāmi, patīkami, bet tas ir ļoti jēgpilni. Varam lietot varbūt arī tāds ekstrēmāks piemērs. Piemēram, cilvēks izšķirtos izglābt apkārtējos draudus, savu ģimeni, un ar savu ķermeni apklāt granātu, kura draud uzsprāgt. Tas nav nekas patīkams, tas nav nekas baudāms, bet tas būtu ļoti jēgpilns akts, jo pretējā gadījumā viss iet bojā un šis cilvēks upurēs savu dzīvi, lai pasargātu pārējos. Tajā pat laikā kāds cilvēks var būt nostums par to, ka viņu pietiekoši nenovērtē, un viņam ir tāds drusciņš sastums gara stāvoklis, un viņš saka, es zinu, kā to lietu var atrisināt. Piedzeršos. Es aizmirsīšu to visu, un tajā brīdī neesmu mēģinājis, bet var noprast, ka tajā brīdī tas liekas patīkami. Bet tas nav jēgpilni. Tu nevari atrast piepildījumu lietās, kuras tev liekas patīkami, sakot, ka tā ir dzīves jēga. Ātrāk vai vēlāk tu tajās pievilsies. Un tad cilvēks saka, šīs lietas, tās nav tās, kas dod piepildījumu. Es zinu, kas dod piepildījumu. Piepildījumu dod cilvēki. Tāpēc man ir jāatrod īstā sieva, vai īstais vīrs, vai īstais draugs, vai draudzene, īstie draugi. Un ja man būs tie īstie cilvēki apkārt, tur būs tas piepildījums. Un, godīgi sakot, tas jau ir drusciņ labāks risinājums. Bet tas arī nedod to galējo, patieso dzīves jēgu, kam tu esi radīts. Jo es domāju, mēs jau katrs esam piedzīvojuši, ka šajā pasaulē attiecības, kas mums sākotnēji var likties ļoti patiesi, izrādās vēlāk, ir visai seklas, un tur reizēm mums cilvēkiem mēdz būt kādi citi motīvi. Un pat ja tās attiecības ir patiesas, un, protams, ir šajā dzīvē iespējams arī patiesas attiecības, tad arī tās attiecības, par ko gan liecina šīs sveces, mūsu priekšā aizdegts, liecina par to, ka šādas attiecības arī šajā dzīvē nav paliekošas. Un viena lieta, ja tas ir cilvēks, kurš aiziet mūžībā, 90 gadu vecumā, bet ir gadījumi, kad tas notiek daudz ātrāk. Un tad var būt šie jautājumi Dievam, un cilvēks ļoti viegli var ieiet tādā stepsē un cinismā, pasmaidot par visiem, kas domā, ka attiecībās ir jēga, jo viņš ir pievīlies. Un tad, protams, cilvēks var iet tālāk un sacīt tādā zināmā snobismā apkārtējā pasaulē. Tur nav jēga, māksla, tas viss ir pupu mīzes, attiecības, tas viss ir primitīvi. Es atradīšu jēgu sevī. Man ir tāda dzīves jēga. Tāda individualistiska pieeja. Man ir dzīves jēga. Un cilvēks nemanot sevi noliek visas pasaules centrā. Viņš domā, kā viņu sācis viss riņķot un viņai ir atrodama dzīves jēga. Bet tu vari meditēt līdz sliktai dušai sevī. Tu nevari atrast dzīves jēgu, jo viņa tevī nav paslēpta. Atbilde nav tevī. Un atbilde nav pasaulē. Ir zināmas lietas, kas tevi un pasaulē palīdz atrast atbildi. Tas norāda, kādā virzienā tev vajadzētu iet. Bet atbilde nav tevi un atbilde nav pasaulē. Tu vari turpināt spekulēt, vai tu vari ieklausīties atklāsmē. Ko kāds, kas ir lielāks par šo pasauli, lielāks par tevi, saka par to, kam viņš tevi ir radījis. Tik daudz cilvēku ir nodarbojušies ar dzīves jēgas izgudrošanu. Un dzīves jēgas izgudrošana, ticiet man, vai ticiet Salamanu un mācītājiem, ir bezjēdzīgākā lieta, ko var darīt. Mākslinieks Ralfs Bartons atstāja pie savas spilvena piesprauzt zīmīti, pirms viņš atņēma savu dzīvību. Un uz tās zīmītes viņš uzrakstījis šādi. Man šajā dzīvē ir bijušas dažas grūtības, šī nav gluži tā zīmīte, bet man ir bijušas dzīvē dažas grūtības, daudz draugu, lielu panākumu. Esmu gājis no sievas pie sievas, no mājas uz māju, apceļojis lieliskas pasaules valstis,
bet man ir noriebies izgudrot jaunas izklaides un ierīces, lai es piepildītu katras nākamās dienas 24 stundas. Dzīves jēgas izgudrošana, vai pajautāšana, vai atzīšana, ka tu neesi pasaules centrs, ka tu neesi pats gudrākais, ka tevī nav visas atbildes, bet ka ir viens, kas tevi ir radījis un ka viņam ir patiesāks un uzticamāks atbildes. Redziet, es esmu pārliecināts, ka bez Dieva dzīves jēgu nemaz nevar izskaidrot. Bez Dieva tu nevar pamatot, ka tavai dzīvei ir dzīves jēga. Es šodien kopā ar jums gribu apskatīties kā uz kādām būtiskām vērtībām, lai mēs varētu runāt par savas dzīves jēgu. Mēs varētu skatīties no diviem ļoti atšķirīgiem pasaules uzstatiem. Tas pirmais ir tā saucamais zinātniskais naturālisms, vai tāds pasaules uzstats, kas pretendē uz to, ka tas ir ļoti zinātnisks, bet īstenībā tas ir tāds padomju, bioloģijas un botānikas grāmatas izvērsums un turpinājums. Bet tas mēģina sev pasniegt kā ļoti zinošu, kā ļoti precīzu, kā ļoti uzticamu. Un tas ir uzstats, kas saka, ka patiess un uzticams ir tikai tas, ko var pierādīt un ko var izmērīt. Un ja to nevar pierādīt, tad to ļoti viegli var apšaubīt un tam nav pamata ticēt. Bet, ziniet, pats šis skatījums jau nonāk pretrunās pats ar sevi, jo sakot, ka patiesi ir tikai tas, ko var pierādīt, pats šis apgalvojums ir nepierādāms. Un tā jau ir ar visām lietām, kur kāds cilvēks mēģina izveidot mācību, kas ir pretrunā ar Dieva atklāsmi. Šādi uzskati ļoti viegli nonāk pretrunās paši ar sevi jau pašos pamatos. Kā teiksim, viens šis modernais, tā saucamais postmodernais uzstādījums, ka šajā pasaulē nav viena patiesība, katram ir sava patiesība. Tas, protams, kā mēs zinām, ir pilnīgs absurds, jo tikko tas cilvēks mēģināja pateikt, ka ir viena patiesība, ka nav nevienas patiesības. Un tādā ziņā tas cilvēks īstenībā nepateica neko. Ievērojamais kristīgais apoloģēts un filozofs Ravijs Zakarai runāja par kristīgo pasaules uzskatu kādā universitātē. Viņš bija sniedzis lekciju par kristīgo pasaules uzskatu, un pēc tam bija jautājumu un atbilžu laiks. Starp citiem jautājumiem viens students piecēlās un sacīja, es nepiekrītu tam, ko jūs sacījāt, jo īstenībā es uzskatu, ka pasaulē jēgas nav un šī dzīve ir bezjēdzība. Ravijs Zakarai sacīja, es uzskatu, ka tam, ko tu tikko teici, tu pats netici. Kā jūs tā varētu teikt? Es uzskatu, ka šī dzīve ir bezjēdzība un šajā dzīvē nav jēgas. Viņš sacīja, ja jau tu uzskatītu, ja tu uzskati, ka šī dzīve ir bezjēdzība, kāpēc tu mēģini kaut ko man izskaidrot? Un rast jēgu no šīs dzīves, sakot, ka nav jēgas. Tas ir viens un otrs. Ja tiešām šī dzīve ir bezjēdzība, tad tas, ko tu tikko mēģināji pateikt, arī ir bezjēdzība, un mēs varam uzskatīt, ka tu neko neesi pateicis. Tu vari apsēsties un lai citi uzdod tālāk jautājumus. Un otrs uzskats, no kur mēs varam apskatīties uz dažādām patiesībām vai principiem vai vērtībām, ja jau tāds vispār ir bibliskais monoteisms vai bibliskais skatījums uz dzīvi, kur mēs skatāmies uz šo pasauli, apzinoties vai pieļaujot, ka ir tāds radītais viens Dievs. Tas ir pasaules uzskats, kur tev ir ticība, ka patiesība ir lielāka nekā tu vari pierādīt, un realitāte ir lielāka nekā tu vari izmērīt. Un es gribu, ka mēs varam caur šiem diviem pasaules uzskatiem apskatīt kādas 4, ja tā var sacīt, lietas, kuras īstenībā ir ļoti būtiskas, lai mēs varētu sacīt, ka dzīvē ir jēga. Pirmkārt, tas ir brīvības vai atbildības jēdziens. Lai manai dzīvē būtu jēga, man ir jābūt atbildības sajūtai par to, ko es daru vai nedaru. Lai man būtu atbildība, man ir jābūt brīvībai izvēlēties kaut ko darīt vai kaut ko nedarīt. Ja man nav atbildības par to, ko es daru, tad notiekošais manā dzīvē ir bezjēdzība, jo es to tāpat nevaru ietekmēt. Es vienkārši esmu ārēju faktoru upuris, un es daru to tāpēc, ka ārēji apstākļi man uz to pamudina. Un redziet, balstoties uz šo zinātnisko naturālismu vai uz šo pseidozinātni, ir grūti, lai neteikt neiespējami pamatot brīvību un atbildību. Brīvības izvēlu un atbildību. Saskaņā ar zinātnisko naturālismu visi fiziskie objekti, vai tie būtu vienkārši pēc savas uzbūves vai sarežģīti, vai tas būtu akmens vai ķirzaka vai cilvēks, dara to, ko tie dara, dēļ dažādām ārējām iedarbībām uz viņiem, kā uz fiziskiem objektiem, un tiem pašiem nav reāla iespēja izvēlēties. Kā piemēram, akmens dara to, ko tas dara,
dēļ tā formas un dēļ tā svara un dēļ tās ārējās ietekmes, kas uz viņu tiek izdarīta. Un ja mums ir zināms akmens svars un izmērs, tad mēs jau varam pēc fizikas izrēķināt, kāds būs šī akmeņa kritiena pātrinājums, cik tālu tas akmenis aizlidos, izmests ar zināmu spēku, cik tālu tas aizripos, ritot lejā no kalna. Un šis zinātniskais naturālisms īstenībā saka, tāpat var paredzēt, kā rīkosies cilvēks. Jo cilvēkam īstenībā nav brīva iespēja izvēlēties, jo cilvēks ir tikai fizisku un ķīmisku reakciju summa. Un ateistu filozofi, kas pārstāv šo uzskatu, ja vien viņiem pietiek drosmes būt konsekventiem savos secinājumos, tad viņi arī to pašu atzīst. Tas ir viņu uzskats. Bībele māca ko citu. Bībele māca, ka cilvēks nav tikai muskuļi, smadzenes un centrālā nervu sistēma. Bībele saka, ka katram cilvēkam ir dvēsele. Dvēsele, kas ir radīta pēc Dieva tēla un līdzības, un tāpēc cilvēkam ir iespēja izvēlēties. Un tas ir šis princips, ko Jēzus atklāja, kad viņš saka, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Un ja tas dzird manu balsi un durvis atdara, tad es ieiešu. Un izvēle tiek atstāta cilvēkam. Kristus pasaka, cilvēkam ir izvēle. Cilvēks nav tikai kāds dabiskās atlases rezultāts, un cilvēks nav tikai fizikas un ķīmijas reakcijas summa. Tev ir dvēsele, tev ir iespēja izvēlēties. Tev nav jāzaudē pašcieņa, tev ir vērtība, tavai dzīvei ir jēga, jo tu nes atbildību par to, ko tu dari. Tu neesi pagātnes upuris, kā kādreiz šodien. Varbūt īpaši jauniem cilvēkiem patīk attaisnoties aiz savu vecāku kļūdām, sakot, tāds nu es esmu, vainojiet mans vecākus. Tāpēc jau Svētie raksti runā par to un saka, tie, kas tevi lāda, tos tu vari svētīt. Cilvēkā pastāv iespēja rīkoties pretēji loģikai, pretēji ērtumam, pretēji izdevīgumam. Tāpēc Svētie raksti var sacīt, ja tev prasa mēteli, tu vari dot arī treklu. Tev ir šī iespēja izvēlēties. Tu zināmas lietas var darīt, un zināmas lietas tu vari nedarīt. Un ārējiem apstākļiem nav varas par to, jo tu esi cilvēks, tev ir dvēsele. Ar to tu esi atšķirīgs no dzīvnieka, ko vada instinkti, kurus var paredzēt. Protams, var būt vides un ģenētiski faktori, kas mūsu katru zināmā veidā ierobežo, un tomēr man joprojām ir brīvība izvēlēties, un tas manai dzīvei dod jēgu. Un šī brīvība izvēlēties jau īstenībā visu pārējo dzīvi arī padara nesalīdzinām krāsaināku. Ja tu pārstāv šo zinātniskā naturālismu viedokli, šo pseidozinātni, ja tu uz to balsti un jūties pats ar to apmierināts, tas ir tik dīvaini. Jo šis ir uzskats, kas izslēdz kaut vai tādu lietu kā mīlestības patiesumu. Jo pēc šī pasaules uzskata, tas, ka kāds cilvēks tevi izvēlās mīlēt, un piekrīt būt par tavu vīru vai sievu, tas tikai nozīmē to, ka tas cilvēks ir fizikas un ķīmijas reakcija un ārēji apstākļi to tā izdarīja, un tam cilvēkam īstenībā cita iespēja nebija. Man gribas ticēt, ka mana sieva nebija tikai fizikas un ķīmijas reakcija, kuras rezultātā viņa kļuva par manu sievu, bet ka viņa izvēlējās mani mīlēt ne tikai tāpēc, ka es esmu tāds, kāds es esmu, bet arī par spīti tam, kāds es esmu. Ir jēga, jo man ir iespēja izvēlēties. Un īstenībā to nevar pamatot, balstoties tādā bioloģijas un botānikas grāmatu izvērsumā, kas daudziem cilvēkiem joprojām šodienas pasaulē ir kā dzīves pamats. Un viņi domā, ka viņi dienas gudri skaita. Otrs, tas ir jautājums par to, vai šajā pasaulē ir objektīvas vērtības. Ne tikai lietas, par kurām var sacīt, tās vērtības ir kristiešiem, tās ir citiem, tās ir steiteru vērtības, tās ir reperu vērtības, katram savas vērtības. Lai dzīvē būtu jēga, ir jābūt objektīvām vērtībām. Kaut kas, par ko var sacīt, tā ir vērtība, neatkarīgi, ko kāds par to domā, un tā ir nevērtība, neatkarīgi, ko kāds par to domā. Tas ir labs, un tas ir ļauns, tas ir svēts, un tas ir nesvēts, tas ir tikums, un tas ir netikums. Ja šādas vērtības nav, dzīve pārvēršas par bezjēdzību. Un atkal bez Dieva nevar pamatot morāles pastāvēšanu šajā pasaulē, bez Dieva nevar pamatot universālu morāles likumu.
Nevar izskaidrot morāls principus, ja viss tas ir pasaules vēsture, ir ķīmijas un fizikas reakcijas summa. Piemēram, ar fizikas palīdzību tie no jums, kas ir gudrāk šajās lietās, variet izskaidrot, kāpēc darbojas šis mikrofons. Es neņemtos to darīt, bet ar fizikas palīdzību to es zinu, ka var izdarīt. Tāpat laikā ar fizikas palīdzību un ķīmijas palīdzību nevar izskaidrot, kāpēc, lai es pēc dievkalpojuma šo mikrofonu izslēdzu, neieliku kabatā un neaizstieptu sev līdz uz mājām. Latvijas to sauc zakšanu. To nevar izskaidrot. Neviens man nevarētu pārliecināt ar fizikas un ķīmijas likumiem. Ja nu vien ir iebiedēt ar dežurantu, tas pamanīs, un tad būs tāda fiziska reakcijas. Ne? Un tomēr ir universāls morāls vērtības, kurām mēs visi piekrītam. Piemēram, mēs visi piekrītam, ka spīdzināt mazu bērnu baudas gūšanai nav pareizi. Neviens tas nesacīs, īstenībā no kuras puses skatās. Bet to nevar izskaidrot ar fizikas un ķīmijas likumiem. Un ievērosim, īstenībā šie morāls likumi skan savādāk. Kā vienkārši šie fizikas un ķīmijas likumi, kas ir sastatīti un kas ir ielikt kā principi Dieva radībā. Viņi skan savādāk. Ja fizikas un ķīmijas likumi vienkārši konstatē faktu, jo tie ir izmērīti un nofiksēti, tad morāls likums skan savādāk. Fizikas likums skan ūdens sasalst pie mīnus grādiem. Varbūt tā nav gluži definīcija fizikas grāmatā, bet es tam ticu, ka tā ir. Vai ūdens vārās pie plus 100 grādiem? Normāla atmosfēras spiedienā laikam. Bet morāls likums skan savādāk, jo tas nav vienkārši konstatējums. Ja mēs nevaram vienkārši konstatēt, maziem bērniem neviens pāri nedara un viņus nespīdzina. Tā tas nedarbojas, jo mēs zinām notiek tādas lietas. Morāls likums neskan cilvēku nenogalina. Ja mēs zinām, tā nav taisnība. Morāls likums skan savādāk. Tev nebūs nogalināta, tev nebūs laulība pārkāpta, tev nebūs zakt. Ja visi fizikas un ķīmijas likumi runā par to, kā ir, tad pēkšņi morāls likumi runā savādāk par to, kā vajag būt. Un viņi izskan pavēles formā, jo aiz tā stāv viens. Bez tā to nevar saprast. Viens, kas šīs pavēles dod. Tev nebūs. Aiz tā stāv viens, kas to ieliek mūsu sirdīs kā universālu morāls likumu. Zinātniskā naturālisma uzskatā ir ļoti grūti, lai neteikt neiespējami, izskaidrot, kāpēc, lai zināmas lietas netiktu darīts. Brīvība, iespēja izvēlēties un patiesas vērtības. Vēl viena lieta. Vārds, kas šodien bieži tiek nepareizi lietots un pārprasts - cilvēktiesības. Vai vienkārši fakts, ka visiem cilvēkiem ir vienāda vērtība. Cilvēktiesības, protams, liek lietotas visdažādākā veidā, lai attaisnotu visdīvainākās lietas. Bet atkal, tas, ka visiem cilvēkiem ir vienota vērtība, ir ļoti būtiska patiesība. Un ja mēs to pazaudējam, tad šī pasaule kļūst par neciešamu vietu. Un pasaule ir pilna ar piemēriem, kaut vai Staļina, šausmu darbi, Hitlers, kaut vai šodien citās vietās pasaulē, Āfrikā, kur notiek etniskās tīrīšanas, nesenie notikumi Birmā. Šī pasaule kļūst par šausmīgu vietu, šī pasaule kļūst par haosu, kas nespēja pastāvēt, ja tiek pazaudēts šis princips, ka visiem cilvēkiem ir vienāda vērtība. Bet kā to var pamatot? Un īstenībā to nevar pamatot ķīmijas un fizikas likumos. Taisnīgums balstās vecās derības principā, ka pret vienādiem mēs izturamies vienādi un pret atšķirīgiem mēs izturamies atšķirīgi. Un ko tas nozīmē? Ja cilvēks tiek noķerts par zādzību un otrs cilvēks tiek noķerts par slepkavību, tad nebūtu morāli pareizi, ja abi šie cilvēki saņemtu vienādu sodu, jo viņi ir izdarījuši atšķirīgus noziegumus. Un tāpēc viņiem ir vajadzīgs atšķirīgs sods. Tāpat, ja tu nokļūtu neapskaužamā situācijā, kur māja būtu aizdegusies, un tev iestrēno degošā mājā nāktos konstatēt, ka tev ir iespēja izglābt tikai vienu. Vai nu savu kaķi, vai kaimiņiem. Pirmā dievkalpojumā man kāds prasīja, kas man pret kaķiem. Nekas, bet suņi man patīk labāk. Bet tā būtu cita tēma, laikam.
Un tu saproti, ka tu nevari izglābt abus, tev jāizglābj viens. Acīm redzot, vairums piekritīs, ka būtu amorāla rīcība izvēlēties izglābt savu kaķi. Pareizi būtu izglābt savu kaimiņu. Kā tu to vari pamatot? Vai tāpēc, ka kaimiņiem vairāk sver, uzliekot viņus svariem? Kas viņu padara vērtīgāku par kaķi? Un mēs saprotam, ka cilvēki šīs vienādā vērtība ir tāpēc, ka ir kaut kas mums visiem ir kopējs. Un kamēr mēs nevaram nodefinēt, kas ir tā viena lieta, kas starp mums visiem ir kopēja, tikmēr tu īstenībā nevari pateikt, ka visiem cilvēkiem ir vienādas tiesības. Bet kas tad ir tas, kas ir kopējs? Jo, ja mēs paskatāmies apkārt, mēs esam tik atšķirīgi. Jūs taču nevienu nevar sajaukt savā starpā. Mēs esam tik atšķirīgi. Cilvēki ir lieli, mazi. Iesim ārā no šīs telpas. Cilvēki ir gudri un cilvēki ir negudri. Cilvēki ir izstatītāki un netik izstatīti, neapdāvināti, vairāk apdāvināti, izglītot, netik izglītot. Kas tad ir tas kopējs, ko tu vari pateikt? Tas visiem cilvēkiem ir vienāds un tāpēc visiem cilvēkiem ir vienādas tiesības. Vai tas, ka cilvēkiem ir divas kājas? Cilvēkam varētu būt viena kāja un varētu būt neviena, un mēs joprojām sacītam, cilvēkam ir tāda pat vērtība. Divas acis, cilvēkam varētu nebūt acis, un mēs joprojām sacītam, cilvēkam ir tāda pat vērtība. Kas tas ir? Un tas saprotams kļūst tikai tad, ja mēs saprotam, tas ir tāpēc, ka visi cilvēki ir radīti pēc Dieva tēla un Dieva līdzības. Un tas visus mūs padara vienādus. Tāpēc īstenībā kristieši bija tie, kas iespējams vēlāk nekā vajadzēja, bet bija tie, kas iesaistījās, lai gāstu verdzības iekārtu. Tāpēc kristieši bija tie, kas Amerikā cīnījās par to, lai melnādainiem cilvēkiem būtu vienādas tiesības ar baltajiem. To nevar pamatot fizikas un ķīmijas likumos. Kā vien, ka tu saproti, ka Dievs visus cilvēkus ir radījis pēc savu tēlu un līdzības. Un, ziniet, jūs esat pamanījuši, šodien cilvēkiem patīk runāt par cilvēktiesībām, bet gribas ignorēt šo principu, ka Dievs cilvēku ir radījis pēc savu tēlu un līdzības. Un ātrāk vai vēlāk, kur šis pamats tiek pazaudēts, tiks pazaudēts arī cilvēktiesības. Un vēl viens, un pēdējais. Lai dzīvē būtu jēga, tev ir jāspēj sastatīt, ka tavai dzīvē ir mērķis. Viss tas beidzās ar nāvi. Ja nāve ir liela atbilde uz tavu dzīve ir bezjēdzība. Tam piekrīt pilnīgi viss, tam ir loģiskā domāšana. Viss, kas beidzās ar nāvi, ir bezjēdzība. Jautājums ir, vai tavu dzīve beidzās ar nāvi. Zinātniskā naturālisma vai šīs pseidozinātnes skaidrojumā cilvēks piedzimst un cilvēks nomirst. Tas ir viss. Saskaņā ar šo pasaules uzskatu cilvēka dzīve ir tikai sekas miljoniem ķīmisku un fizisku kombināciju un reakciju, kā rezultātā ir cilvēks. Kāpēc tu dzīvo? Un viss, ar ko var sākt nodarboties, šī pseidozinātne ir skaidrot tāpēc, ka miljardiem gadu atpakaļ tur bija kādas šūnas, kas sāk veidoties. Vēl miljoniem gadu atpakaļ tur bija zivi, kas peldēja un kurai pieauga klāt kājas. Vēl miljonus gadus vēlāk tā zivi izdomāja iznākt krastā. Vēl kādus miljonus gadus atpakaļ tās zivs mēģināja piecelties uz divām kājām. Pagāja miljonus gadu viņi iemācījās, un tad viņi kļuva, un te mēs esam. Tāpēc tu dzīvo. Un viss, ko var iedot šis pasaules uzskats, ir mēģināt izskaidrot tavu dzīvi ar kādiem ļoti apšaubāmiem skaidrojumiem, skatoties pagātnē. Un es nevaru ticēt, ka kādus šīs atbildes apmierina, bet tā lieta jau ir vēl interesantāka. Šis pasaules uzskats nespēja dot nevienu atbildi, skatoties no tavas šodienas uz nākotni. Tur nav neviena atbilde. Tas ir līdzīgi, kā ja tu aiziet mājās, ieiet savā dzīvoklī un redz, tur vārās teikana. Tu jautā, kāpēc vārās ūdens? Iznāk kāds no tavas ģimenes locekļiem un sāk tev skaidrot, ka ūdens vārās, tāpēc te ir sasniedzis 100 grādu temperatūru. Un tāpēc tas vārās. Tu saki, ko tu vāries? Es tev neprasīju skaidrot, kāpēc vārās ūdens. To tu domāji, es tā iztēju. Bet tas bija tas mērķis, ko tu meklēji. Tā bija tā atbilde, ko tu gribēji zināt. Un tas pats jautājums ir par tavu dzīvi. Kāpēc es dzīvoju? Tu vari sākt nodarboties. Es neticu mūžībai. Es ticu, ka miljardus gados var kaut kas pats no sevis izveidoties. Tas izklausās zinātniskāk, es nezinu kam. Bet šis pasaules uzskats nespēja tev atbildēt, kāpēc tu dzīvoji, uz ko tu ej, kas ir tavs dzīves mērķis. Un dzīve ir bezjēdzība.
Kāds sērija veids slepkavu, beidzot bija notverts, viņam bija piespriests nāves sods, un viņš tika intervēts, un arī viņam tika uzdots viens no viņa dzīves lieliem kāpēc. Kāpēc tu to darīji? Un viņš atbildot sacīja, visiem kaut kas patīk. Un, kad cilvēkiem kaut kas patīk, tad viņi mēģina atrast iespēju to izdarīt, ja vien viņiem nav pamatots iemesls to nedarīt. Kādiem cilvēkiem patīk saldējums, un ja vien viņiem nav iemesls saldējumu neēst, viņi atrod veidu to ēst. Citiem garšo kaut kas cits. Man no bērnības patika mocīt dzīvniekus. Es neticu Dievam, un man nebija pārliecība par to, ka manai dzīvē ir kāds cits mērķis. Un es neredzēju iemeslu to nedarīt. Pēc tāda laika man tas vairs nedeva piepildījumu, un es sāku mocīt un nogalināt cilvēkus. Īstenībā viņam arī esot bijusi kanibāla tendence, un tāpēc īstenībā viņš lietoja šo piemēru par saldējumu. Es domāju, mēs visi, ticīgi vai neticīgi, es domāju, jebkurš cilvēks, baidos, ka varbūt ne jebkurš, bet es domāju, 99,9 cilvēki Rīgā sacīt, tas ir nepareizi. Ticīgs vai neticīgs. Bet redziet, tā realitāte ir tā, ka bez ticības vienam, kas ir devis universālu morāles likumu un mērķi cilvēku dzīvei, tu nevari pamatot, kāpēc tas ir nepareizi. Sports ir daudz maz baudāms, un to varam skatīties, tāpēc, ja tur ir vienādi likumi visiem, un tāpēc, ja tur ir nodefinēts skaidri, ko nozīmē uzvarēt attiecīgajā sporta spēlē. Un ja kura sporta spēle pārvērstos par bezjēdzību, ja katrs lietot savus noteikumus, un ja katrs priekš sevis būtu nodefinējis atšķirīgi, ko nozīmē uzvarēt šo spēli. Piemēram, vēl viens absurds. Mēs izdomājam spēlēt šahu. Saliekam visus kauliņus uz laukumu, tu izdari pirmo gājienu. Izdomājis jau to partiju, kā tu spēlēsi ar mani. Bet man ir cita izpratne par šahu. Manā skatījumā uzvar tas, ka šo šaha galdiņu spēja aizmest ar vienu roku vis tālāk. Un es izdaru savu gājienu. Spēlēsim šahu pa manam, un tu atkal satrāmē kauliņus atpakaļ, un es pēc tam izdaru savu gājienu. Pēc tam laika tu ļoti saprast, jebkas, ko es daru, tā ir pilnīgi bezjēdzība. Te nav nekādi kopēji principi. Te nav nekāds mērķis, te nav nodefinēts mērķis, uz ko mēs ejam. Un tāpat tas ir ar dzīvi. Šie un citi faktori personīgi mani atved pie Kristus, jo Kristu es atrodu visas šīs atbildes. Un nevis tāpēc, ka es esmu gudrāks par kādiem citiem pasaulē, bet tāpēc, ka Kristu vienkārši šīs atbildes ir. Un tie ir bijuši manas dzīves tātad apskaidrības brīži, tur sastaroties ar dažādiem pasaules uzskatiem. Nebūtu necenšoties par tiem pasmaidīt, bet cenšoties pat tajos iedziļināties un tiem sekot līdzi, runājot ar dažādiem saviem draugiem un paziņām, kur viedoklis man interesē. Tā ir bijusi tā brīnišķīga atskārsme no jauna saprast, ka īstenībā ar Kristu visi šie jautājumi ir saprotami un savstarpēji loģiski. Un, starp citu, mums tā ir jāpieiet izvēloties savu pasaules uzskatu. Uzdodot šos lielos jautājumus un pajautājot, kā mans pasaules uzskats atbild uz visiem šiem jautājumiem, vai atbild, un vai šīs atbildes savstarpēji vienotru neizslēdz. Un ja tu nonāc un saproti, jā, te ir atbildes, un viņas ir savstarpēji saistītas un loģiskas un viena otru papildina, tad tur ir pamats domāt, ka tas ir pasaules uzskats, uz ko ir vērts savu dzīvi balstīt. Pretējā gadījumā tā nav dienas skaitīšana uz gudru rezultātu. Kristu es atrodu visu šīs atbildes. Kristu es atrodu atbildi par to, vai man ir brīvība un vai man ir atbildība. Jo Kristus saka, es stāvu durvju priekšā un klaudzinu. Un es tev atstāju iespēju izvēlēties. Tu neesi vienkārši ķīmijas un fizikas reakcija. Kristu es atrodu atbildi par to, kas ir vērtības un kas tādas vērtības nav. Kas ir vērts un kas ir nevērts, kas ir svēts un kas ir nesvēts. Man nav jāizudro pašam. Apostols Pāvils, sastopoties ar Kristu, bija tas, kas sacīja, to, ko es pirms tam uzskatīju par vērtību, to es tagad uzskatu par mēsliem. Jo viņš bija iegūst citu atskaites punktu. Viņš saprata, kas ir vērtības.
Ka vērtības nav tas, ko es pats priekš sevis nodefinēju kā vērtību. Drīz to es atrodu atbildi uz to, kāpēc visiem cilvēkiem ir vienāda vērtība. Un tas šo pasauli dara par tādu vietu, kur man gribas vairāk dzīvot, un ir lielāka cerība domājot, ka tā būs vieta, kur dzīvos mani bērni, tad, kad es te nebūšu, jo šī ir pasaule, kurā joprojām katram cilvēkam būs sava vērtība. Tāpēc, ka Dievs ir katru cilvēku radījis. Un Kristu es atrodu atbildi uz to, kas ir manas dzīves mērķis. Izejot no šodienas uz nākotni. Tas man atved pie Kristus, un Kristus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva, kā viens caur mani. Ir dažādas mācības, ir dažādas reliģijas, ir dažādas teorijas, un tās visas mēģina mums parādīt ar pirkstu, kurā virzienā iet, lai mēs atrastu patiesību. Un man ir pamats ticēt, daudzas no viņām mēģina darīt to labāko pēc labākās sirdsapziņas. Bet pēc labākās sirdsapziņas darot to, ko viņi spēj darīt, visu, ko viņi spēj darīt, ir parādīt ar pirkstu, sacīt, ejiet tajā virzienā, tur kaut kur tā patiesība ir. Kristus nesaka, ejiet tur, Kristus saka, es esmu patiesība. Un redziet, patiesība nav teorija, patiesība nav tā grāmata, kur tev vēl jāizlasa, pirms tu patiesību atrodi. Patiesība ir persona. Kristus saka, es esmu patiesība. Un patiesību tu neatrodi to galējo patieso patiesību, kas visu dara veselu. Tu neatrodi teorijās un grāmatās, bet tu to atrodi attiecībās. Tu atrodi šo patiesību, par kuru Kristus saka, jūs atzīsiet šo patiesību, un šī patiesība tev darīs brīvu. Un mēs ejam atpakaļ pie sākuma, kur mēs sākām. Tev būs iespēja uzņemties atbildību par savu dzīvi, jo tu būsi darīts brīvs. Tu nebūsi šīs dzīves upuris. Tev ir brīvība izvēlēties. Un tavs dzīves mērķis ir mūžība, jo tā ir Dievs tevi radījis. Piecelsimies lūkšanai. Varenais mūžīgais Dievs, paldies par to, kā tu šo pasauli esi radījis, ka tu mūs esi radījis pēc savu tēlu un līdzības, ka mums ir iespēja izvēlēties, ka mēs neviens neesam kādi bezpalīdzīgi pagātnes upuri, kas tikai reaģē uz apkārtējās vides iedarbību, bet ka tu mums esi devis dvēseli pēc savu tēlu un līdzības radīt, kurai ir iespēja izvēlēties. Ka tu mums esi devis skaidru mērķi, tur dzīvot. Ka tu mūs visus esi radījis kā vērtības. Ka tu mums esi devis skaidras vērtības, kas ir svēts un kas ir nesvēts, kas ir vērts un kas ir nevērts. Un paldies, ka šo patiesību mēs nevaram iemācīties no grāmatām, un ka šo patiesību satvert mums nevajag būt kādiem īpaši gudriem un apdāvinātiem, bet ka tā ir patiesība, kas ir saprotama pat maziem bērniem. Un tu mums esi sacījis topiet kā bērni. Ka tā ir patiesība, kur mēs satveram caur attiecībām ar tevi. Tāpēc palīdz mums katram spērt nākamo soli, kas mums katram mūsu dzīves jēgai ir nepieciešams, ka mēs tevi iepazīstam, Kungs Jēzu Kristu, un mēs patiesību atrodam sadraudzību ar tevi, kur mūsu grēki var tikt piedoti, un kur mēs varam saskatīt savas dzīves patieso mērķi pagodināt tevi. Svētī mūs uz šī svētāpšanas ceļa. Māc mums mūsu dienas tā skaitīt, ka mēs dzīves jēgu atrodam. Jēzus vārdā. Āmen.